Vietējie iedzīvotāji šeit izbauda lieliskus laikapstākļus visa gada garumā, un viņi ir kalnu krāsainu ielu un dzīves kultūras ieskauti. Neskatoties uz skaisto apkārtni, šeit ir daudz vajadzību. Kolumbijas Adventistu universitāte ir atradusi veidu, kā apmierināt dažas no šīm vajadzībām. Viņi atklāja, ka apkārtējām kopienām trūks labas veselības aprūpes. Ar studentu palīdzību universitāte izveidoja mobilo veselības klīniku, ko sauc par sociālās inovācijas mobilo laboratoriju jeb LAMIS. Šis brīnišķīgais projekts sākās 2019. Gadā, un mēs ar to nodarbojamies jau 4 gadus, izmantojot sociālās inovācijas mobilo laboratoriju, kas mums dod iespēju sasniegt kopienas un piedāvā mūsu pakalpojumus. Henrijs ir viens no daudziem studentiem, kas palīdz ar LAMIS. Viņš studē, lai kļūtu par mediķi, un ir uzņēmies līderības lomu universitātē. Es gribēju kļūt par paramediķi, jo es gribēju kalpot Dievam un apkārtējiem ar zināšanām, kuras var iegūt no universitātes, lai uzlabotu viņu veselību. Šeit mēs izklāstam cilvēkiem principus par veselīgu dzīvesveidu, lai viņi tiešām varētu saprast un iemācīties, kā rūpēties par savu veselību ar vienkāršām lietām, ko Dievs mums ir devis uz zemes. LAMIS veselības projekts piedāvā resursus, piemēram, veselības pārbaudes, masāžas un pat garīgās veselības un lūkšanu punktu. Brīvprātīgie ir dedzīgi par šo projektu, jo viņi zina, ka seko Kristus kalpošanas metodei. Es domāju, ka, ja Jēzus dzīvot šodien, viņš būtu ar mums šajā projektā, jo tā mērķis ir vadīt citus uz labāku dzīvesveidu un labāku dzīvi. Es domāju, ka tas ir tas, ko Jēzus vēlas mums visiem. Tāpēc viņš atstāja savu vārdu, tāpēc viņš vienmēr rūpējās ne tikai par mūsu garīgo, bet arī fizisko pašsajūtu. Šī kalpošanas metode, lai apmierinātu kopienas fiziskās un garīgās vajadzības, ir svarīga Kolumbijas Adventistu universitātes izglītības daļa. Jēzus dzīve bija vērsta uz kalpošanu, un šo kalpošanu mēs vēlamies parādīt šodien. Tā ir daļa no mūsu universitātes misijas un vīzijas, ka visi mūsu absolventi veic savu darbu ar mīlestību, ar nodošanos un ar līdzjūtību, un ka viņi var kalpot citiem dažādās jomās. Šī izglītība caur kalpošanu ir atstājusi lielu ietekmi uz Henriju un daudziem citiem studentiem, kuri ir redzējuši kalpošanas vērtību. Tas ir man iedvesmojis, parādot, cik svarīgs mans darbs var būt, ka tas var ietekmēt, pārveidot citu dzīves, lai viņi atbrīvotos no slimībām, sārgām un tādējādi spētu iepazīties ar savu glābēju. Lūdziet par LAMIS mobilo klīniku projektu Medeljīnā, kamēr viņi turpina izmantot Kristus kalpošanas metodi, lai kalpotu savai kopienai.